Sveiki! Ar jums ir jau vieta un ežēlna. Šodien es pagatavošu gaļas sacepumu kartupeļiem. Mums vajadzēs dzūgaļu, kakliņš, kartupeļi, siers, tomātmērci, piens un ola. Tagad gaļu liekam karstā eļļā uz pannu un atcepam. Tāpēc cepās, tik lai mēs sagriezīsim sīpo. Piegriezīsim klāt sīpo. Un maz gaiviņu cipulēt, un arī sagrīdu. Tālāk, gaļa mums ir atcepies. Tagad pieliksim sīpola ķiplotniem. Un tomātmērci. Un vēl pieliksim žāvēts tomātus kopā ar radžiku. Ļoti asa mērķi. Var arī vienkārši sarkanos piparus. Bet nu žāvēt tomātu dos tādu žāvēt garšu. Tā, sals. Garšvielu maisījumu. Un liksim katliņā sautēties uz kādām 30 minūtēm. Tā, pārliekam katliņā. Un bišķiņ pieliesam ūdeni. Ar tripatiņu. Sautēsim. Tiem kartupeļus. Sviestiņā. Kartupeļi mums ir gatavi. Gaļiņi arī. Tagad mums vajadzēs viena ola. Un bišķiņ piena. Sakuram kopā. Pārliesim sacepumu. Tagad kārtosim. Liekam kartupeļus. Thank you.
smuki smaržo galiņu. Galiņu. Var jau arī visu to pašu pagatavot ar malto gaļu. Bet nu kā es pagaršoju šādā veidā, man labāk garšo. Tā smuki nežēlo gaļiņu. Pārlējam pāri olu ar pienu. Tā. Un pa virsu pakais sieru. Savā cienu un liekam karstā krāsnī uz 20 minūtēm. Nu tālāk. Ej, cik smuki. Sacepies. Smaržo. Pasniegt var ar krēmu, brenu ar majonēzi.